Próbálj meg a szisztos. Ja, rendben. Ez csitac. Topic volt ez. Csitac, tac. Personalize, pro foto. Protons. Zinga, maga. Fotom, jūs visi gaidiet? Labākie kādri tagad ir, ko jūs? Vaildiši. Apkārt ledus. Šis leds nav ciets, tai mīksts leds. Santa kājas liet šinī pusē, pret tiem dzelžiem. Santa griezē šurp. Labi, renāk pie gaismā. Liec, šitā kājā. Atlaidies ar mūdru. Super. Es tikai pagūtu. Šito roku liec visam uzdrīt. Es neviem. Šito roku liec. Ats. Šito te... Šito krādziņu paņem nost. Un tagad jūties laimīgi. Ak. Pieliecies šitā te. Nu, nē, piecelies augšā. Va? Super, jā, labi. Va? Ir okej.
Nē, vajag. Lielā stāties monopoda. Labi, davai. Pie kā ir brīva vieta? Mēs jau uz tos pīstams kā priekš. Tas ir mājās.